Re, viss ēters ir te! Biļetes būs dārgākas un svētku izmaksas inflācijas dēļ pieaugs. Vismaz divas lietas ir skaidras saistībā ar nākamā gada vasarā gaidāmajiem dziesmu un deju svētkiem. Skaidras gan vēl nav tas, par cik izmaksas pieaugs, bet tiek lēsts, kā biļešu cenu kāpums būs ap 30%. Organizētāji gan sola, ka trešdaļa no aptuveni 60 plānotajiem pasākumiem būs bez maksas, bet pārējiem cenas būs amplitūdā no 7 līdz pat 100 eiro par biļetēm uz deju lieluzvadumu un noslēgumu koncerta labākajām skatītāju vietām. Sadārdzinājušās arī svētku izmaksas praktiski visās pozīcijās, nevis par 30%, kā tas ir ar biļešu cenām, bet par atsevišķos gadījumos 100, 200, 300%. Tas attiecas gan uz sabiedrisko transportu, gan uz dalībnieku ēdināšanas izmaksām, gan uz dalībnieku izmitināšanas izmaksām, praktiski uz visām izdevumu pozīcijām. Pirmkārt, no valsts mēs ceram šādu finansējumu, taču mums šobrīd garantijas nav. Vienīgā iespēja, kā mēs varam iegūt papildus līdzekļus svētku rīkošanai, ir pacelt biļešu cenas. Atlaides būs Latvijas goda ģimenēm un citām sabiedrības grupām plānots, ka vienā pirkuma reizē viens cilvēks varēs iegādāties ne vairāk kā 4 biļetes uz vienu pasākumu. Biļetes pārdošanā nonāks martā, turklāt pamazām vispirms tiem pasākumiem, kas pirmie un pēc tam vēlāk ieplānotiem. Iespēja biļetes iepriekš rezervēt tikšot saglabāta ne tikai svētku dalībniekiem, bet arī Saeimas deputātiem un ministra kabineta locekļiem.